Čau, man sauc Paula Birzniece, un tu skaties manu jauno raidījumu hashtag darbiņā. Pie manis viesosies dažādu nozaru pārstāvi, lai mēs pārunātu viņu profesijas. Šonedēļ pie manis ciemos būs divi brīnišķīgi cilvēki no radio un televīzijas, lai jums palīdzētu izdarīt jūsu izvēli, ko tad jūs darīsiet nākotnē. Arī man, kā 12. klases skolniecei, šis jautājums ir diezgan sarežģīts un diezgan nepatīkams, tādēļ es izdomāju, ka ir kārta man palīdzēt jums, un es ceru, ka jums šis noderēs. Skatāmies tālāk! Tātad pie manis šodien ir ieradušies divi burvīgi viesi. Radio un televīzijas personība Lelda Ceriņa, kā arī pasākuma vadītāja, kā arī Radio 5 DJs Magnus Ceriņš un televīzijā Aizkadra balss. Pareizi. Sveiki! Čau! Čau! Sveiki! Un šodien, kā jau es minēju, mēs apspriedīsim radio un televīzijas profesiju, šo te nozari, lai jums, mani mīļie draugi, būtu vieglāka izvēle un sapuši, ko tad jūs gribat darīt tālāk. Es ticu, ka jūs nepadomājāties ar domu, ka jūs gribat strādāt radio vai televīzijā. Varbūt jūs varat pastāstīt, kāds ir bijis jūsu ceļš līdz šim? Man tiešām nebija tā sajūta bērnībā par to, ka tas būtu darbs, kur es gribētu strādāt un sfēra, kurā es gribētu būt. Un ja es tā pati no atpakaļ, tad es ļoti ilgi gribēju kļūt par kosmonautu un kaut kas man tajā kosmosā saist joprojām. Un tad man bija varbūt līdzīgs sapnis, kā daudzām meitenēm kļūt par modeli, kļūt par dziedātāju, bet nu, tie bija kaut kā tad vispārīgi sapņi. Bet viena lieta, kas man ārkārtīgi patika, bija labdarība. Un vidusskolas gados es biju pilnībā noskaņojusies tam, ka es braukšu uz ārzemēm, strādāšu kādā labdarības projektā. Bija daudz cilvēku man apkārt, kas centās mani atrunāt, un arī man ģimenē vecākiem bija svarīgi, lai es iegūtu izglītību, man tēts ļoti iestājās par to. Un es ārkārtīgi pretojos tam visam. Atceros, bija tāds viens strīds ar mammu, un viņa man prasīja, nu, ko darīs pēc 12. klases, un es viņai paziņoju, ka visus brauc tajā labdarības projektā, un viņa man prasīja, vai būtu kaut kas tāds dzīvē, kas varētu tevi atturēt un neaizbraukt. Dusmās es viņai atklēdus pretī, ka jā, ja es iemīlētos, tad es paliktu. Bet tas bija pilnībā tāds kaut kas, tāds, ka tagad tas noteikti nenotiks. Bet tad es iepazinos ar savu vīru, šī brīža vīru, bet toreiz draugu. Un vienkārši braucot uz pozitīvas festivāls, domāju, kur es varētu iesniegt dokumentus, kurā skolā. Un es iesniedzu Latvijas universitātē. Komunikācijas zinātnē un īstenībā tas ceļš nu, kaut kā netīši veidos to, kur strādā tagad. Bet tiklīdz, kā es sāku studēt, es uzreiz sapratu, ka tā ir īstā vieta. Un dzīve vienkārši reizēm tev ieliek tur, kur tev jābūt. Un tagad tikai centies un dari labāko, ko tu tā vari paņemt. Es arī tur studēju savu laiku, bet es aizgāju. Un šogad es atgriezīšos. Es nepamodos ar domu, ka es gribētu strādāt radio vai televīzijā bērnībā. Nereiz man šķiet. Nu, vismaz neatceros tādu reizi, kad vecāki arī nav neko tādu stāstījuši. Bet man pilnīgi skaidra ideja, ka es gribu realizēt sevi radio radās 10. klasē. Manai krusmā viņai savu laiku piederēja izdevniecība Laba. Visi bērnu un jauniešu žurnāli tajā laikā. Tas bija superīgākais žurnāls. Labi, pufs, popkorns un viss tas. Man ļāva pamēģināt rakstīt žurnālistikā vai ne par muziku. Un pirmā intervija bija ar Tomu Grēviņu. Tad es biju pie viņa radio. Un tad es skatījos, ho, viņš runā un spēlē ieraksts. Mūzikas backgrounds man bija pašam no mūzikas skolas un mūzikas vidusskolas laikiem. Un es saprotu, hei, šis būtu veids, kā paturēt mūziku savā dzīvē, tikai runāt par to no citas prizmas. Un tad gāja tāds 6 gadu garš posms dzīvē, kurā man daudz teica, Magnus, kas tās par muļķībām, ko tu vispār tur esi iedomājies, kāds radio, tad tas tev nav vajadzīgs. Tad normāli darbu vajag darīt. Un es tāds tur galvīgi paturēju pie sevis ideju, ka es tur vēlos būt. Es daudz jautājumus uzdevu nozares speciālistiem, kuri man vienmēr atbildēja uz jautājumu, kā var nokļūt radio? Es nezinu. Un to man teica, es nezinu. Ja tu tur, būs baigi labi, tad būs izdarījis kaut ko pareizi. Tā arī pagāja 6 gadi, bija konkurss un es sāku strādāt pie CLV. Tieši mums nākamais jautājums arī ir par to, ka, manuprāt, radio un televīzija ir tāds slēgts loks. Vai nu tu piedzimsti radio ar savu ģimeni, vai nu tu esi caur pazīstamajiem, vai nu tu esi ar laimes spēli un tiec iekšā. Kā, piemēram, jaunietis, kurš grib strādāt radio, kā viņš var tikt radio vai televīzijā? Man īstenībā ir viens ārkārtīgi labs piemērs, un tad, kad es satiekos ar jauniešiem tādiem, kuri vēlas un sapņo kļūt par kaut ko, tad es vienmēr saku, ka viss ir mūsu pašu rokās. Un stāsts ir par to, cik daudz es gatavs pats pierādīt sevi, jo mums televīzijā
ir viena izcila meitene, kur atnāca pie mums un teica, es gribu šeit strādāt, dodiet man kaut vai praksē vietu, es esmu gatava darīt jebko. Un viņas uzdevums sākumā bija vienkārši sagaidīt viesus, parādīt, kur ir kafija un kur ir garderobe un kur ir jāuzliek grims un kur tālāk jāiet uz skatuvi. Nekas cits, viņa dienu no dienas stāvēja pie aizdarījuma, sagaidīja visus un vienkārši parādīja, kur ir jābūt. Bet viņa bija tik atbildīga un viņa varēja deliģēt dažādas uzdevumus, kad arvien vairāk parādījās šī uzticība. Un viens producents ņēma viņu palīgā, otrs deva šos pienākumus un ļoti, ļoti īsā laikā viņa tika paaugstināta un šobrīd viņa sēž raidījumam preses klubs kā producenta augšā un dod komandas raidījuma vadītājiem, kas ir ārkārtīgi nozīmīgi, jo tas ir viens no mūsu skatītākajiem raidījumiem. Un līdz ar to man liekas, ka tas, ka, nu, ja tu pats atnāc un pasaki, ka es gribu darīt un tu esi gatavs iziet šo te posmu, ka varbūt tev nemaksās tik lielu algu, varbūt tev uzreiz nedos svarīgus uzdevumus, bet tu esi gatavs būt pacietīgs. Un tad man liekas, ka tu vari tur nokļūt. Un tas nav tāds slēgts loks, un to es gribētu pateikt ikvienam, ka tas nav tā, ka tur tikai radinieki tiek iekšā. Vai, tā, nu, tas nav privāts bizness. Un, protams, ka vienmēr, nu, jebkur darbojās kaut kāds paziņu faktors, bet man šķiet, ka tieši tāpēc ir jebkur, nu, jebkurā sferā, kur tu kaut ko dari, jāceņš būt maksimāli labam, atsaucīgam, nu, labestīgam, un tad cilvēki to novērtēs. Un ja kādreiz kāda vieta parādīsies, kaut kur tev ir uzaicinās. Un vajag runāt par saviem sapņiem, un vajag runāt par savām idejām. Un, ja jūs gribat strādāt televīzijā, tad nekautrēties, to teikt cilvēkiem mums apkārt. Kā kāds var zināt, ka jūs gribat strādāt tādu darbu, jūs nekad par to neesat runājuši. Mēs varam uztaisīt ātri trīs soļus, kas ir jādara, piemēram, lai jaunietis tiktu iekšā. Ej uz savas darba, potenciālās darba vietas ēku, gaidi cilvēkus, kuri tur strādā pie ieejas durvīm, un katru dienu viņiem atgādina par sevi. Nekrīpo pārāk daudz, neesi pārāk liels stalkeris vai stalkeris, bet tādā veidā tur atstāt tādu foršu iespēju. Piemēram, ir tāda hip-hop džeki kontraflows, noteikti tās ir dzirdējuši jūs arī, vai ne? Un viņi, kā viņi tika ar pāris gabaliem radio ēterā, viņi sagaidīja no rīta grēviņu. Viņš nāk uz radio un iedeva flašu viņam un teica, hei, nospēlē mūsu. Nekur ir. Sagaidījām sapulcu un, man liekas, to gabalu mēs arī sākām spēlēt kaut kādā mirklī. Bet man arī viens, ja mēs tiešām runājam šajā raidījumā par praktiskiem ieteikumiem, ko darīt, tad nu, tas attiecās arī droši vien uz citiem darbiem, bet noteikti arī medijos. Ja jūs nākat un jūs gribat strādāt, tad pirms tam izpētat to vietu, uz kur jūs nākat. Ja man bieži atnāk cilvēki un saka sveiki, nu, es gribētu kaut ko šeit padarīt, gribu strādāt televīzijā, bet tu pat īsti nezini, kāda raidījuma ir šajā televīzijā. Piemēram, pie Magnus, cikos Magnus, piemēram, vispār iet ēterā. Un izpēti to un nāc uzreiz ar kaut kādiem saviem ieteikumiem. O, es dzirdēju, ka tev raidījumā tas un tas ir forši, bet man šķiet, ka to varētu uzlabot kaut ko citu. Un, ja. Tas jau varbūt ir par daudz. Bet nē, es to vienmēr novērtēju. Ja man nāk cilvēki pieskās praksē, tā ir pirmā lieta, ko es prasu. Yeah. Tagad, cik daudz vispār zini par šo mēdīju, kur tu esi atnācis? Kā jums neapnīk? Un kas ir tā dzirkstelīte, kuras dēļ jūs paliekat tajā darbā un ka jūs neieslīgstat rutīnā? Man ir vispār noslēgts tāds tā dīls ar sevi. Ja man darbs radio šķitīs kā rutīna, kad es eju un daru, tā kā robotiņš, tad es iešu projām, tad es būšu sevi tur pilnībā izsmēlis un attiecīgi tas būs laikam mans augstākais punkts, līdz kuram es esmu ticis. Un tajā mirklī, ja tev ir rutīna, tev to dzird cilvēks un arī redz to cilvēks, ka nu, tev ir viena alga vai kaut kā citādāk tu uzvedies, nekā tu esi to darījis līdz šim. Man šeit darbā, kurā mēs ar Leodu esam, tāds rutīna, pagaidām tāds ļoti svešs termins, par kuru es pat neesmu aizdomājies. Man būs 5 gadi tūlīt radio, es neesmu nekad dzīvē pieķēris sev pie domas, ka man varētu būt sasodīts atkal jāiet uz radio. Man arī nav rutīnas un man šķiet, nu vismaz televīzijā tas darbs ir tik ārkārtīgi daudzveidīgs un es atceros, ka tad man tā bija viena no pirmajām filmēšanām, kas man ir palikusi joprojām ārkārtīgi prātā. Man liekas, ja tāds būs mans darbs visus gadus, es vispār neiešu prom. Un man bija iespēja nokļūt brīvības piemineklī augšā, iekšā pa trepēm, uzkāpt jālīdz apakšā zem Mildes kājām, tur ir tādi divi skatu lodziņi uz visu Rīgu, un tā bija viena no pašām pirmām filmēšanām, un man tas ieķēra tādā azartā, man kās tā, ar šo darbu es varu nokļūt tādās vietās kā šajā, nu tad visas izvēr netaisos iet no šeins projām. Un tā tas arī tiešām ir bijis cauri gadiem. Jā, piemēram, ja tev ir iespēja kādreiz nointervēt Romy no DXX vai Chris Shiflett no Foo Fighters, ir diezgan cool. Jūs abi strādājat gan televīzijā, gan radio. Varbūt jūs varat pastāstīt par tām lielākajām atšķirībām, kas ir radio un kas ir televīzijā. Savulaik Latvijas televīzijā bija raidījums Lai top. Tā bija patiesībā pirmā pieredze dzīvajā televīzijā man.
atceros to, tajā laikā šķiet, ka ir fantastiski un baigi labi, bet tagad paskatoties, man šķiet, nu jā. Tādā veidā, nu, tu tikai audz, bet tā lielākā atšķirība, man šķiet, radio ir daudz brīvāks. Radio ēters ir daudz brīvāks nekā televīzijas ēters. Radio tu vari vairāk to atgriezenisko saiti iegūt no klausītājiem, un tev nav iespējas, ja tas ir dzīves raidījums, tev nav iespējas izlabot savas kļūdas, respektīvi noslēpt varbūt to pusi, ko tu negribi parādīt raidījumā, ko tu vari samontēt un vairākās reizēs uzfilmēt kaut ko. Vispār šis ir diezgan interesanti, jo, nu, jo man īstenībā viedoklis atšķirās, tāpēc, ka es jā, radio strādāju ļoti neilgu brīdi, tikai 4 mēnešus un nevar salīdzināt ar Magnus pieredzi, bet man savukārt radio šķiet daudz vientuļāks darbs. Un ja man prasa, tā kā, nu, kā ar sāt radio, man liekas, ka radio ir tāda vientuļāka cilvēka, tāpēc, ka tur tieši nav šī atgriezeniskā saite. Es katru dienu eju uz intervijām, aci pret aci satiekos ar cilvēku. Okay, tu šitā. Labi. Jā, man liekas, tā kā bet tas galva patērētājs liela, tas galva cilvēks, jā, bet man liekas, rādījās kaut ko nonā, un es vispār ne, nu kāds, protams, tev uzraksta. Viņš to acu trīzīt, taču, jā, bet, nu, salīdzinoši. Ne, kāds uzraksta tev, protams, nu, kas ir cītīgākie klausītāji, bet tā, man liekas, tu tā kā runā, un tu īsti nezini, tā kā kāds aiziet līdz klausītājiem, tu nevar viņu paskatīties acīs, un tā, un tad tāds, nu, tu tā tusē tādā savā sajūtā. Jā, nu, radio ir rīktīgi saldabīgs darbs. Nedomājies, tu esi telpā, kur varbūt ir vēl viens vai divi cilvēki, un tu runā skaļi. Ar iedomu draugu vai kaut kādu iedomu pūli, kuri tu mēģini impersonēties ko ar viņiem, ko viņi varētu darīt tajā laikā, kā es gribētu justies ar mani kāds runāt savu radio, piemēram, pusē septiņos no rīta. Nu, tas ir baigi interesanti patiesībā. Bet, jā, nu, jau psihoterapeitiem būtu ko teikt par šādām lietām. Jūs jau arī esat cilvēki, un jums arī gan jau ir dienas, kad jums negribas runāt, un tieši to arī pieminēja par to uzmanības noturēšanu, un ko jūs darat dienās, nu, kad galīgi negribas runāt, bet tev tāpatās ir jāiet uz radio, un tāpatās tās 3-4 stundas tev ir jārunā, un jākomunicē ar tiem cilvēkiem, lai viņi klausītos tieši tavu raidījumu vai skatītos tieši tavu ēteru. Es domāju, ka tā ir māksla. Vienā mirklī dzīvē tas kļūst par kaut ko tādu. Nu, pēc tā arī var izmērīt to, cik patiesībā labs tu esi. Ja ir noticis no absolūts fiasko, un tu saproti, ka tu nevar neko negrib runāt. Ir gadījumi, ka tu neaizies uz darbu, protams, dzīves apstākļu dēļ, bet tās ir kaut kādas mazās, parastās klasiskās problēmas, kas var būt jebkādas un uz kurām cilvēki mēdz reaģēt dažādi. Man šķiet, ka ir ļoti svarīgi un vērtīgi atcerēties to, ka problēmas atstājam aiz vienām durvīm, darba atstājam aiz otrām durvīm. Un man patīk salīdzināt to ar aktieriem, piemēram, ja aktieris grib raudāt, bet viņam komēdijā ir jāspēlē, nu, attiecīgi citu lomu, viņam ir jāsmējas, viņš smējas. Es atnāku uz radio, ja man ir slikta loma, es uzgriežu maksimāli skaļu mūzikas studijā, man ir vienalga, vai es kādam traucēju tajā mirklī vai nē, bet man tas palīdz, un es zinu, ka tas tādā veidā man arī palīdzēs būt ētrā labākam un neparādīt to, ka man ir kaut kāds besis par kaut ko vai nē. Reizēm arī, nu, reizēm tu nevar to tā atdalīt, un tu vari atklāt, es esmu arī atklāt cilvēkiem teicis radio ēterā, hei, man šodien nav labākā diena, piedodiet, ja es izklausos grumpī, bet es centīšos. Jā, man arī šķiet, ka tā ir tava profesionalitāte, jo cits cilvēks jau nav vainīgs par to, ka tev ir neizdevies rīts vai neizdevies dien. Es vispār esmu tāds cilvēks, ka es savu iekšējo grūžu kasti nemēdz izgāst uz citiem, un es pati tieku galā ar savām problēmām. Un man liekas, ka es vienkārši aizēju kaut kur izstaigājos, izmetu lieku līkumu, varbūt līdz darbam vienkārši izveidinu galvu, un nu, sakārtoju domas un sakoncentrējos to, kas man ir jādara. Un jā, es pilnībā pievienojos tev, ka vienkārši nodalam. Tas jā. Ir darbs, un pēc tam tu vari piezinīt savam labākajam draugam, mammai, māsai, brālim, un nu, vienkārši izraudāties uz plecu, izstāstīt, kāpēc tev ir vienkārši slikta diena. Vai nav tajā lielajā stresā un ikdienas skrējienā, tu skatās arī pa kādai kļūdai. Varbūt jūs varētu skatītājiem pastāstīt kaut kādus savus. es jau zinu, ko tu varētu pastāstīt, ja man ļoti interesē kaut kas par rap battle un kā. Pieliec punktu, tas bija baigais projekts, jā. Bija cilvēki, kas to uzskatīja par kļūdu. Magnus neatīs es vēl kādu tā, es nezinu, tas bija pēc 10. vakarā, tas bija 5 pirms sākuma. Mārtiņš Pavasars tajā laikā, man bija līdzgaitnieks pilnīgā vakarā, kā producents attiecīgajā radio pārraidē. Protams, ir rīcības ētikas kodeks un ir normatīvie akti, pēc kuriem ir jāvadās strādājot sabiedriskajā medijā, bet jā, pieliec punktu. Šodien, ja tāds raidījums būtu, es
tādā formā to nepieļautu ēterā, noteikti citādāk mēs to darītu. Tas ir baigi nopietni, es cerēju uz mazākiem fēliem. Man reizēm ir problēmas ar cilvēku vārdiem, ja kāds atnāk pie mans uz radio, tad ir diezgan raķīgi. Tu iepazīsties, protams, tev ir scenārijā pierakstīts, bet tad, kad ir lielāks bariņš ar grupām, loģiski, ka tu viņus zini ikdienā tos cilvēkus, un tu zini, kā viņus sauc. Un tad es pāris reizes šitā apnedzinājos, un es tā vairs nevaru sev atļaut rīkoties. Hei, piedod, es aizmirsu, kā tev sauc, nu gluži nē, bet nu ideja jūs sapratāt. Tagad es vienmēr uz papīra lapas uzzinu. Saka, hei, piesaka sev pats? Nē. Man ir visās iespējās vietās pierakstīt vārdu cilvēkiem. Man ir scenārijā vārdi, man ir uz papīra lapas, kur ir uzzīmēts galds, kā tas mikrofons, kas pie kura mikrofona ir, jo es acīm uzreiz trīs reizes izeitam cauri, un tad tu viņus zini par failiem. Es esmu nokavējis vairāk kārt radio no rītiem. Tas bija laiks, kad mēs sākām rīt ēteru 7:00 un sākas viss ar ziņām. Ines Pučeka, kas tagad ir 5 rīta komandā. Viņa. Tas bija tad, kad mēs aizvietojām pirmo reizi kopā rītus, un man nebija viņas telefona numura, un es nezināju, kā viņai nodot ziņu, ka hei, tev jāpiespiež zaļā poga, jo es tiešām, es burtiski nokavēju kāds 37 sekundes, nekad dzīvē tik ātri nebija skrējis pa Vecrīgu. Un es ieskanu iekšā radio, es zinu, ka ir tas fons, kuram nav jāskan, un tad jāpiespiež pogu un aiziet ziņas, vai ne, un jāieslēdz mikrofons un viņa lasa ziņas, bet, nu, protams, to neviens nepamanīja. Nākamā reize bija pēc pāris gadiem, man šķiet, tad es nokavēju kādas 15 minūtes. Tad gan skanēja mūzika. Man nu, tās failošanas, tiešām to arī var atsaukt, ir daudz, protams, ka ar gadiem paliek arvien mazāk, bet pat... Jā, paldies Dievam! Man ir divi tādi gadījumi. Viens ir vadot pasākumu, ko es izstāstīšu ātri, un viens ir televīzijā. Televīzijā tas bija pats sākums, kad es tikko biju sākusi strādāt, man bija jānovada laikaziņas. Un tas tā, nu, visi ir redzējuši laikaziņas, zin, ka nekas tur sarežģīts nav, bet iepriekšējā dienā Rīgā bija bijusi ārkārtīgi liela vētra, un no stalažām bija nokrituši vairāki strādnieki. Man tas bija jāpasaka ētrā, ka tik liela vētra, ka tā noticis. Un tagad sāks tas ēters, tā kā tagad jūs mums redzat kamerā, stāvēs gru operātors, viņš man rāda, ka 3, 2, 1 aiziet, un man iestājās tiešām blackouts, un tam nav cita vispār izskaidrojuma, un es vispār nezinu, kā salikt kopā teikumu, tā, ka tu vispār neatceries, kā ir jādara. Cik ilgi tā bija? Cik ilgi bija blackouts? Man likās, ka mūžība, bet, protams, ka tās ir sekundes, bet man likās, ka tas notiek mūžību. Un es kaut kā sāku runāt, bet arī nu, ļoti tie teikumi vienkārši bija mākoņi, bīdās, pa debes, jumu. Nu, tādiem teikumiem, ka man liekas vispār dzīvē tā neviens nav lasījis laikziņas. Un lielākais fails notiek, kad? Lielākais fails notiek tajā brīdī, ka man ir, es tieku līdz tiem strādniekiem, un man jāpasaka, ka viņi ir nokrituši, un es pārsakos, un ko es pasaku, ka viņi ir nomiruši. Es pasaku, ka tie strādnieki nomiruši, tas operators stāvēs kadruņa mācis, vienkārši ieplišās šitāds. Man tā panika ir jo šeit. Es vispār nezinu, ko darīt strīts tam kadram priekšā. Kaut ko es nomurmināju. Es domāju, tajā brīdī es vēl domāju pārlabot sev vai izlikties, nu, ka neviens nav dzirdējis. Es izlikos, it kā tas nebūtu noticis. Es domāju, varbūt nesapratu, ko es teicu. Katrā gadījumā mēs izgājām ārpus ēteras, protams, aizbraucu mājās rodādam. Man liekas, ka manai karjerai ir strīpa pāri, un ka man nekad dzīvē neviens vairs neņems televīzijā. Bet devi man vēl iespējas, un otrreiz, protams, tik rupju kļūdinās pieļaus. Un otra tāda situācija arī man, es vadīju pagājušajā gadā olimpiešiem pasākumu, kad mūsu visa olimpiskā komanda devās uz Pjončanu, un bija šī vienīgā ceremonija, kad paziņoja, kurš nesīs karogu. Un man bija headsets, mikrofons, un es stāvu skatos, un man tajā dienā ārkārtīgi sāpēja kakls, un bija savs kakls. Un uznāk uz skatuves Aldonis Vrbļevskis, nu, olimpiskās komitejas pārstāvis, un viņš sāka teikt ļoti, ļoti svarīgu runu, tur sēž prezidents, nu, ļoti svarīgi cilvēki. Un man sāka tā kasēt kakls, ka es vienkārši nezinu, kur likties. Un es turos, bet man sāka birt asaras no tās turēšanās. Un kamēr viņš saka runu, es stāvu blakus skatos un raudu lielām asarām. Knapi turēdamās, jā, knapi turos, lai vienkārši nesāku klepot, jo es zinu, kad es klepošu viņam pāri, tad, protams, ka nekas tur labs nebūs. Un es tiešām nezinu, ko domāju tie cilvēki zālē un prezidents mūsu, kurš skatījās uz mani, kā es vienkārši lielām ziloņām asarām stāvu blakus tam runātājiem. Protams, tajā brīdī, kad sākās aplausi, tad es klepoju uz nebēdu. Bet pats svarīgākā atziņa, ko mēs no tā visdrušiem varam rezumēt, kad pat tajās reizēs, kad jums gadās kļūdīties, nofēlot un vienalga, ir tāpat jāceļās un jāturpina tas, ko tas iesācis darīt. Un man arī liekas, ja mēs būtu padevušies kaut kādās reizēs, kad neizdodas vai par tevi brāžās pret tam kritika pāri, tad mēs neturpinātu darīt darbu, kurš mums tik ļoti patīk. Jums ir atbildība, ir lietas, kas ir jāievēro, bet ir taču arī priekšrocības, vai ne?
kas ir tas, ko jūs esat pamanījuši, kas jums varbūt ir mazliet kā ekstra, kas, kas nav citiem? Man liekas, ka tas arī vairs tā nestrādā mūsdienās. Piemēram, man nav vēl bijusi darīšana ar policiju, ceļu policiju tieši, bet man ir aizdomas, ja kādreiz es pārsniegšu atļautu ātrumu, tad man visdrīzāk uzliks speciāli to sodu, jo es esmu attiecīgi šis te cilvēks, kuram to vispār nevajadzētu darīt, radīt to pozitīvo priekšzīmi. Man šeit tādas priekšrocības. Jā, es domāju, ar kaut kādu... No ēdnīcā uzliek par vienu kotletu vairāk, varbūt. Es domāju, ka lielākā priekšrocība mums ir tā, ka mūsu darbs dod iespēju satikties ar vienkārši zināmiem, slaveniem cilvēkiem, ar intervēt mums mūsu ēlkus. Un tas, ka, nu tiešām, ja piemēram, es izdomāju, ka es gribu piezinīt vienalga Renāram Kopram vai kam, tad man ir tāds iegans, es varu zvanīt atsaucoties uz televīziju, jo vienkārši tāpat nepiezvanīs. Nu, vai kaut kā tā, nu tev ir iespēja nonākt pie šiem cilvēkiem, kas ir ļoti daudz, un tā arī ir vislielākā priekšrocība. Un pēdējais jautājums, manuprāt, ir viens no aktuālākajiem, ko es arī Instagramā pamanīju, ir kā nebaidīties? Kā nebaidīties iet, runāt, darīt? Man šķiet, ka vajag baidīties. Un man šķiet, ka tās bailes ir ārkārtīgi labas. Un pats svarīgākais ir atzīt, ka tev ir baila. Jo es tiešām tā vienmēr daru pirms skāpju skatus. Man kādreiz vispār bija ārkārtīgi, nu, pilnīgi tāds drudzis, es varētu teikt. Lampdrudzis, bet tāda kā panikas lēkme. Un man likās, ka skatu nekad, nekad nebūs vieta man. Tāpēc, ka man tiešām palika fiziski slikti. Man palika slikti duša un man sākās drābuļi, bet tu to vienkārši var pārvarēt. Un man liekas, ka vismaz tas mans knifiņš ir tajā, kad es tiešām atzīstu sev to tā. Tagad man ir bail, es esmu redzīgi nobijusies, bet kas varbūt sliktākais, kas var notikt? Nu, kas varbūt sliktākais? Un tad tu vienkārši pats sev, nu, veidoši ar sevi šo tiekšējo monologu un atšķetini sev, nu, kas tad varbūt sliktākais? Un tādā veidā tu sevi nobērni un savāc. Bet tas nekas, ka tev ir mazliet bail, tas ir pilnīgi normāli, jebkurā lietā, kurā tu vēlētos iesaistīties. Bet nu, vienkārši, nu, droši vien uzdod savu jautājumu, kāpēc es gribu tur būt? Un, ja tev ir gan spēcīgi argumenti, kāpēc tas varētu būt tavs sapnis, tad vienkārši saņem savu drosmi un entuziasmu un vienkārši riskē. Pat baidoties, bet riskē. Par skatuvi runājot, man nekad dzīvē... Nav bijis bail? Tā kā tev nē. Bērnībā mācījos muzikas skolā, man bija skatuvi diezgan bieži, nu, pieejami jau no mazām dienām. Un tagad, kā stresis manā dzīvē izpaužas, man sāk nākt miegs. Es varu vienkārši aizmigt pirms atbildīgākajiem mirkļiem dzīvē. Vada. Nē, pirms. Tad, kad tu jau sāc vadīt, tad jau, protams, iziet tirpiņas caur ķermeni un tu sajūti. Ka kaut kas tecīskās dzīvo, kaut kāds stresiņš, tev tur sasprindzinās kājas, un tad tu to identificē, un tu to atlaid vaļā, un viss, un tu dzīvo tālāk. Man šķiet, ka vislielākās un sliktākās bailes ir tās, ko par mums padomās citi. Un tās ir visneauglīgākās bailes, un patiesībā... Jā, bet tās bailes arī, nu, tā kā, ja mēs skatāmies, pirms jebkā, ko tu grasies darīt, tā kā, ja mēs skatāmies uz tavām baiļu procentiem, tad es teiktu, noteikti 70% ir tikai vienīgi bailes par to, ko par to padomās citi, un to vajag vienkārši atmest, jā. Jo kāda starpība, ko viņi padomās, un bieži vien viņi pat neko nepadomā, jo viņi ir pārāk aizņemti ar domām paši par sevi. Lielākie kliedzēji un heiteri nekur nav tikuši, tu tiks tālāk.